Lai COVID-19 krīzes laikā atbalstītu ģimenes ar bērniem, valdība lēmusi izmaksāt vienreizēju 500 eiro atbalstu par katru bērnu. Izmaksas tiks veiktas līdz 31. martam. Šo procesu nodrošinās Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra, ieskaitot naudu tajā pašā kontā, kurā tiek saņemti pārējie maksājumi par bērnu. Taču gadās situācijas, kad bērnu naudu saņem cilvēks, kurš faktiski neveic bērna aprūpi. Lai atrisinātu šo problēmu un panāktu, ka nauda tiešām tiek izlietota bērna interesēs, saulaicīgi jāgriežas savas administratīvās teritorijas bāriņtiesā. Daugavpils pilsētas bāriņtiesā pastāstīja, ka situācijas, kad vecāki faktiski pārtrauca kopdzīvi, bet nav atrisinājuši jautājumu attiecībā uz ģimenes valsts pabalsta saņemšanu, nav retums. Vien pēdējās nedēļas laikā ir fiksēti vairāki šādi gadījumi. Tomēr, ja situācija ir konstatēta, personai, kas rūpēs par bērnu, nekavējoties līdz 1. martam, ir jāvēršas ar iesniegumu bāriņtiesā. Ka patiešām vecāki vairs nedzīvo kopā un paliek šī te pabalsta izmaksa kādam no vecākam, kas, piemēram, dzīvo atsevišķi un pie apstākļiem, ka tā nauda nav īstenībā liela, tad vecāki savstarpēji norēķinās. Viņiem tā ir vieglāk nekā iet uz Valsts sociālo apdrošināšanas aģentūru, rakstīt kopīgu iesniegumu vai, piemēram, vērsties bāriņtiesā. Viņi tam nepievērsa tādu lielu vērību. Ņemot vērā, ka šis pabalsts ir pietiekoši tāds liels, tad tā interese ir, protams, uz doto brīdi arī liela. Tiklīdz mēs saņemam informāciju par tādu situāciju, mēs tās pašas dienas laikā ziņojam Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūrai, ka ir jāaptur pabalsta izmaksa. Ja? Tad mēs arī steidzamā kārtā pieņemam lēmumu šajā sakarā un nosūtam. Respektīvi, ja personas līdz 1. martam paspēs noinformēt bāriņtiesu par šādu problēmu, mēs arī paspēsim jums palīdzēt. Ir arī tādas situācijas, kad bērnam, kas jau ir sasniedzis 15 gadu vecumu, ir pietiekoši patstāvīgs un atbildīgs dažādu iemeslu dēļ liederīgāk ir saņemt naudu savā kontā. Šādos gadījumos jaunietis arī var vērsties ar iesniegumu bāriņtiesā, kas palīdzēs atrisināt problēmu. Arī tas ir jāizdara līdz 1. martam, ja grib paspēt saņemt vienreizējo valsts atbalstu. Savukārt jauniešiem vecumā no 18 līdz 20 gadiem, kas dzīvo atsevišķi no vecākiem un turpina mācības skolā vai profesionālajā izglītības iestādē, bet gribētu paši saņemt pabalstu, jautājumu risināšanai saulēcīgi jāgriežas Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūrā. Daugavpils bāriņtiesā akcentē vēl vienu svarīgu momentu attiecībā uz 500 eiro atbalstu. No šīs summas netiek atvilkt nekādi parādsaistību maksājumi, taču, lai tas nenotiktu, līdz 1. martam obligāti jāinformē parādu zvērināts tiesu izpildītājs. Šeit ir ļoti, ļoti svarīgi steidzamā kārtā mutiski sazināties ar tiesu izpildītāju un brīdināt, ka šāds pabalsts tiks saņemts un kādā kredīta iestādē. No savas puses zvērināts tiesu izpildītājs noskaidros Valsts sociālā apdrošināšanas aģentūra, vai patiešām tas tā ir, un informēs saulēcīgi kredītiestādi, lai tātad šo te pabalstu nepārskaita tiesu izpildītājiem. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Un vēl viens moments, ja gadījumā gadās tā, ka tomēr tas pabalsts tiek pārskaitīt izpildītājiem, tad ir jāvēršas jau rakstiski pie tiesu izpildītāja un jālūdz šo pabalstu atgriezt. Daugavpils pilsētas bāriņtiesa turpina darbu klātienē, lai prioritāri tiktu nodrošināta bērnu un aizgādnībā esošo personu tiesību un tiesisko interešu aizsardzība. Tomēr visus iesniegumus aicina iesniegt attālināt, rakstot uz e-pastiem, sūtot pa pastu vai atstājot dokumentus pie ieejas esošajā pastkastē. Neatliekamas vajadzības gadījumā vizītes pēc obligāta iepriekšējā pieraksta notiek arī klātienē. Konsultācijas par ģimenes valsts pabalsta izmaksu var saņemt zvanot uz tāluruņa numuru 654-76-791. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.